Jā. Vakar tu esi gājis sapucējies. Uz kapiem malku skaldīt. Septiņos vakarā. A, sapucējies uz kapiem malku skaldīt. Nebija sapucējies. Bija, saki, varēja. Kas tev tur sprāks tagad? Janka kaut ko iemeta. Kāds uz balonu uz vecos? Brauc noslēdi uz dūmus neiepūš iekšā. Nē, nē. Viņa apsarga no, objektu. Nu tad tu līdz cikiem? Līdz pieciem vai? Nē, līdz četri. Nenormāli. Tā jau šlāfeni bija. Nu jā, kādos vienos 30 atnāca tie četri. Tu nopiedi runā? Jā. Bet dēlis ir visu. Bet pie dēļa nepiegāja. Pat tu sēja kādus 20 metrus, tā kādus 15, 10 metri no dēļa, no tās siles. Un aizmuka? Un pēc tev aizmuka. Četri? Jā. Bet tie mazie, ja? Nu jā. Sipaki. Tā es domāju, varbūt, ka lielais pēc tam atnāks, vai tie atgriezīsies. Vai vēl gudrāki paliek. Vai itravīgi bija kluss sarbīdāts. Bet labs apmācies bija, ne? Jā. Paprasēju. Normāls bija. Baigi dzirdēju, suns ka es atbraucu. Briesmīgi dragā ir rēja. Es nezinu, kā vēl, bet baigi tādi tramīgi bija. Bet es jau nekā nedarīju. A, kur tas suns rēja pa līniju prom tur jā, kaut kur? Jā, es jau tikā sēdēju, tā sēdēju. A, šito. Nedarīju, bet... A, viņa kā atbrauca, tu dzirdēji? Nē. Nu, principā nē, jo tam man bija ausīs, es klausījos muziku. A, tad... Cerams, ka sīvēniem arī bija labi, mūzika bet ausīs. Mieru šovakar. Nu, grūti pateikt, kā darīt. Kā gribi? Mani pofi. Jāskarās to laika apstākļu. Nu, ja šī... Nu, vispār nekas laiks. Nu... Apmācies. Nu, ja ir apmācies un nesniegt, tad vai vai... Jā, bet var jau to sniegu apnest vēl. Vai jūs slikstu Kur zem esot trubā? Jā, jā, biesas un satnīt. Zemgalē visvairāk apdomā. Labi, davai!